Es viņu redzēju. Viņš ieliec man pannā, maziņš un brūns. Lēkāja pa kartupeļu brūnajām šķēlītēm un sauc: brūns, brūns, brūns. Es uzkaisīju kartupeļiem pannā pīparus. Viņš nošķaudījās un pazuda. Daži, kas viņu redzējuši, saka to pašu. Tas esot mazs, brūns vīriņš. Viņš esot visur, kur kaut kas gatavojas. Viņš kliedzot: brūns, brūns, brūns. Un viss kļūstot brūns un gatavs. Redzot viņu tikai retais, vajagot lielu pacietību. Bet man gribējās atkal viņu redzēt. Kur? Tur, kur brūns. Bet kurī brūns? Domāju, noķeršu viņu pie baravikām. Zināju, ka baraviks no zemes izlien balts un tikai tad, nes kā, kļūst brūnas. Tur jābūt brūnajām vīžiņam. No rīta mazā gaismiņā apsēžos baraviku vietā pie brūnās priedes un gaidu. Drīz jāparādās baravikai. Jā, izlien, cep rīta balta. Tagad nedrīkst ne acu nolaist. No jānāk brūnajam vīriņam. Gaidu, nenāk neviens. Gaidu. Apčī, kā nobiedēju. Zaķis šauda. Tikai vienu mirklīt paskatījos uz to pusi. Bet baraviki pa to laiku jau brūna nokrāsvota. Brūnais vīriņš jau bijis mani piemānījis. Nu nekas, skatīšos uz otru baraviku. Nu gan skatīšos. Skatos. Paskatos sāņus, brūnā skudra kāju izmezģījuši. Klibo, žēl kā tādas klibiķes. Kamēr palīdz šai atmežģīt kāju, atpakaļ baravika jau atkal brūna. Brūnais vīriņš bijis, brūnu nokrāsojis. Atkal neredzams pazudis. Domāju, tagad darīšu tā. Ielīdīšu, noslēpšos baraviku tārpa alā. Domāts, darīts. Ielienu, gaidu. Jā, nāk, uzrāpjas uz sēns, un es hop šim klāt, un šīs hop ieliec brūnās brūklinēs un pazūd. Tā viņš visu dara, kamēr citi neredz, nedzird. Zaļos čiekurus pārkrāso par brūnajiem. Gatavs. Zaļos ozulzīvus par brūnajiem. Gatavs. Tā vien runā. Vienreiz mēģināju viņu samklēt lazdā, kad rieksts nāk brūdi. Viņš tos krāso, bet, kamēr meklēju vienā čumurā, viņš krāso citā. Kamēr es vienā, viņš otrā. Dzirdu tikai pa laikam izsauciens. Brūns.